Mūsu Ziemassvētkos uzņem restorāns Fazenda, kura šefpavārs Sergejs Jaramiš Jans kopā ar bārmeni Ansi Ansovu pagatavos mums savus Ziemassvētku ēdienus un dzērienus tā, lai Ziemassvētkos nepārēstos. Gastronomijā, tāpat kā attiecībās, vissvarīgākais ir atrast visideālāko līdzsvaru un sadarību. Tāpēc mēs aicinājām divus ļoti radošus ēdienu un dzērienu speciālistus Ziemassvētku galda idejā piedāvāt kādu neparastāku ēdienu un dzērienu pāri, kas lieliski papildinātu viens otru. Sāksim ar to, ka mēs domājam, ka mēs ēdienu un dzērienu gatavošanā esam labs pāris. Jā, tas ir pirms kārt. Un otra kārt ir tā, ka dzēriens būs salts. Un ēdienas pie dzēriena varētu būt tā kā bišķiņi gan salts un ziemas viss kaut kādi produkti. Tas ir mandarīni, hurma, protams, viņi dod to saldo garšu un viski mercīti. Būs viņi tāda saltskaba sala ar to, ka viski tur ir, viņi būs bišķiņi asa. Lai pagatavotu šo brīnišķīgo karsto ziemas kokteili, izmantosim ļoti labu skotu viski. Un vienai porcijai mums būs nepieciešami 40 ml šī te brīnišķīgā dzēriena. Mēs viņu lejam katliņā. Nedomājiet, es neleju uz acis, es zinu, cik es leju. Tad mēs to visu papildināsim ar 10 ml karameļu sīrupu. Es gan šeit šobrīd gatavoju 3 porcijas, tamdēļ arī, ja kāds paigais profesionāls skatās raidījumu, ka es leju vairāk, tad tas ir 3 porcijām. 10 ml mandeļu sīrupu. Tad tam visam klāt mēs ievienosim ābolu sulu, 140 ml vienai porcijai un svaigas mandulītes. Šeit gan vajadzētu izmantot jau iepriekš sagrieztas mandeles, ka vēl tur sastāvdaļās ir arī kaneļa stanziņa un apelsīna mize, ko mēs pievienosim dzērienam vēlāk, jo mēs negribam, lai tā apelsīna mize izvārās tajā temperatūrā un mēs negribam, lai arī kaneļa rūgtums nonāk šajā kokteilī, vārot un sildot šo te brīnišķīgo dziru. Mēs kopā taisīsim piedevas pie vistas, un viņš no burvīgā skotu viski uztaisīs mums mercīti no hurmas un mandarīniem. Tu vari pievienot nedaudz cukuru. Okay. Kādas 30-40 grāmi ar viski. Jābūt pannai tādai karstai un dumīgai, tā kā dumi nāk, tad jau ir karsta. Un siltas salātiem izmantosim radīčo. Tas ir mašs salāts vai valeriano lapiņas vai latvieši sauc to pa jera zale un cikoriņas. Tu vari man notrīt mandarīnus un daiviņiem. Jā. Vista jau gan drīz gatava. Te arī blakus mēs visus ingredientus ieliksim, lai viņi viens ar otru gan drīz samaisas un vistas sulas un tauki iet salātas. Mēs paņemsim leces jau gatavas. Blakus uzliksim novarīti smerci un arī pievienosim sviestu, lai merci būtu tād garšīgāk. Un sviest visu to masu satin kopā, un viņa būtu tāda glazūrīga. Un pieliksim lapas mūsu. Šeit ir izmantoti visi produkti, ko mēs varam atrast mūsu veikalas. Leces, cikoriņi, visiem ir pazīsti no cikoriņu kafijas un pārējiem. Viņi ir, tagad ir sezons, un viņi saldāk nekā parasti. Un radīčo, jā, labus radīčo. Jā. Un radīčo arī ir diezgan rūgts saldi, un ar visu to tiem komponentiem mēs noņemsim to pavisam rūgtumu, un viņi būs tādi patikami sulīgi un saldi. Pievienosim arī sagatavotas tiedru riekstiņus nedaudz. Apcepti ar rozmarīnu un timjānu lapiņam. Vēl viens vērtīgs pavāra Sergeja padoms, ja grib noņemt radīčo rūgtumu, jāuzvāra piens un uz mirklīti jāiemāc salātu lapiņas tajā. Kokteils nedrīkst uzvārīties nekādā gadījumā. Kokteilim vajadzētu būt, tas ir 70 līdz 80 grādi pēc Celsija. Kā to vislabāk ir noteikt?
ka ar roku nē. Tas es tagad iemācījos, ja, un ja to var noteikt, ja nav tas termometrs, tad to vislabāk ir noteikt pastoties, tā ka tā īs pirms tam, ka tā maz burbulīši pa visu dzērienu virsmu sāk tā kā pārklājas. Tā ka tas viss ir izdarīts. Tad kokteilim mēs vēl izmantosim apelsīnu mizu un tā viegli viņu tā kā eļļu spiedīsim no viņas ārā visu kokteļu šādā veidā. Un to miziņu ievietojam glāzītē. Un tas viss finiša taisnē tiek papildināts ar brīnišķīgu Ziemassvētku gan dekoru, gan arī garšvielu. Tautā plaši pazīstams kā kanēļa standziņa. Salāti mums arī ir gatavi, tā kā parkaisīsim ar merci. Tā kā apkārt, lai tad noformējums būtu un smukumam un garšai. Piebildīsim, ka ēdiens un dzēriens gan no daļai iepriekš sagatavotām sastāvdaļām tapas zibenīgi 15-20 minūšu laikā. Maltīte bija viegla, garšoja saldskābi pikanti un eksotiski, un arī jums mēs novēlam Ziemassvētkos nepārēsties, būt radošiem un ļauties neparastākām garšām.